Fiziskā vardarbība sākās otrajā mūsu attiecību gadā kaut kur. Bailes, dusmas uz sevi, kāpēc es esmu pieļāvusi, kad ar mani tā izrīkojās, bija ļoti liels dusmas uz sevi. Nodzīvoju 11 gadus attiecībās ar fantastisku cilvēku. Ja uzdodu jautājumu, kāpēc es pārtraucu šīs attiecības, es nezinu, kā atbildēt. Droši vien, kas bija muļķa. Gribēju kaut kādas vairāk emocijas, vairāk jūtu izpausmas, jo pēc 11 gadiem mēs bijām iegājuši kaut kādā rutīnā. Varbūt kāds pašas izfantazēts un izdomāts stāsts, kad mani nemīl, jo nevēlās ar mani veidot ģimeni. Tajā brīdī man vēl bija veselības problēmas, man bija hormonālā terapija, kas nebija tā kā veiksmīgi piemeklēta, kas droši vien vēl pasliktināja visu šo situāciju. Es nevaru pateikt vienu iemeslu, kāpēc es aizgāju no šā cilvēka. Bet vai es rīkojos pareizi? Droši vien, ka nē. Un vai es to nožēloju? Arī droši vien, ka nē. Ar šo cilvēku mums joprojām ir labas attiecības. Un ceru, ka tā arī paliks. Jā, pēc 11 gadu diezgan laimīgas kopdzīves es aizgāju pie citu vīriešu, kurš man sniedz daudz vairāk emocijas. Viņš vairāk izpauda savas jūtas. Man bija rozā brilles. Man likās, ka šis būs tas īstais, kas vēlēsies veidot ar mani ģimeni. Viņš arī to teica un to visu pasniedz. Viņš nēsāja mani uz rokām. Bet šobrīd saprotu, ka tas bija apmāns. Un tas bija sava veida slasts, lai ievilinātu mani tajās attiecībās, par ko tas viss pārvērtās vēlāk. Ir jau pagājuši 4 gadi, kopš mēs netiekamies ar šo vīrieti, bet jau kaut kādu pusotru gadu es ārstējos. Es ārstēju savu mentālo un garīgo veselību. Strādāju katru nedēļu, dažreiz pat divreiz nedēļā ar psihoterapeitu, kas man palīdz atkal atvērties cilvēkiem, it īpaši vīriešiem, lai es neuztveru vīriešus kā draudu, neuztveru viņus ar agresiju, nemēģinu ar viņiem konkurēt un kaut ko pierādīt viņiem, ka es esmu stipra. Kad es aizgāju pie savu psihoterapeitu, tad mans jautājums un lūgums viņai bija palīdzi man kļūt sievišķīgai un vājākai, jo es biju tik ļoti pārvērtusies par kaut kādu ledus karalieni un aizgājusi kaut kādā spēlē, ka man katram vīrietim ir jāpierāda to, ka es viņu varu nospiest, nevis viņš man. Tajās attiecībās mani iznīcināja. Tur bija gan emocionālā vardarbība, gan arī fiziskā vardarbība. Ar laiku šis cilvēks sāka pazemināt manu statusu. Viņš mēģināja, un viņam arī sanāca, izdarīt tā, ka es sāku neusticēties sev. Ne manās prāta spējās, ne manā vizuālā izskatā. Tas, protams, nenotika vienas dienas laikā un ne mēneša laikā. Tas viss pa kripatiņai tika man ielikts, kad es esmu kaut kāda ne tāda, ka es neesmu pietiekoši gudra, ka es neesmu pietiekoši skaista, ka man ir kaut kāds liekais svars, ka mans kājas izmērs ir milzīgs. Kamēr tas pārvērtās kaut kādā milzu kamolā, kas nespēja vairs apstāties. Tie bija tādi
caurskrienami vārdiņi, kaut kādi iespraudumi. Un tas nebija tā, tu esi stulba. Tas bija, nu ko tu diskutē? Tu nevari diskutēt, jo šī nav tā tēma, par kuru tu būtu tiesiski runāt, jo tev nepietiek zināšana. Un tā pa bišķiņu arī izveidojās tas, kad es kļuvu nepārliecināta par sevi. Jā, ar laiku es visam piekritu, un tas bija tā laika tuvākais man cilvēks. Es viņu mīlēju. Šobrīd es saprotu to, ka tā nebija mīlestība, ka tā bija apmātība, tas bija slimas, toksiskas attiecības. Bet tajā brīdī, kad mēs dzīvojām kopā, viņš man bija viens no svarīgākajiem cilvēkiem, un viņa viedoklis par mani man bija ļoti svarīgs. Jo, kad es sāku meklēt informāciju, jo es sapratu, ka notiek kaut kas nevisai normāls, gan ar manu prātu, gan ar manu dvēseli, ar manām sajūtām, sāku meklēt informāciju par, kas tas varētu būt. Un es atradu informāciju par narcisiem un abjuzīvām attiecībām. Un tur tiek runāts par to, kad narcis un vardarbīgs, emocionāli vardarbīga persona, viņa sevi viņa jūtās tik ļoti niecīga, ka noniecinot citu cilvēku, viņš paceļ savu pašvērtējumu. Un es sāku ievērot, kad viņš mani noniecināja un darīja man pāri, es redzēju to gandarījumu viņa sejā. Cilvēks priecājās par to, ka man sāp. Kāpēc es turpināju tās attiecības? Laikam neviens cilvēks normāls, kurš nav bijis šāda tipa attiecībās. Man diezgan bieži uzdod šo jautājumu, kāpēc tu to visu cieti? Tu, atrodoties tajās attiecībās, tu it kā ar galvu visu saproti, ka viss ir slikti. Savāc savas mantas un ej prom. Un es arī gāju prom ļoti daudz reizes. Ne 5, ne 10, man liekas, ka 100 reižu. Bet ir kaut kāda vilkme, kas tev velk atpakaļ. Ir tā kā lomkas. Es varbūt viņas var salīdzināt ar kaut kādu narkomānu lomkām pēc devas. Tu nespēji neko izdarīt ar to, lai neatgrieztos pie viņa. Un, protams, ka tas cilvēks sauc tev atpakaļ un ir atkal rozā brilles, ka viņš nekad vairs tev nedarīs pāri un viņš ir apzinājies to, ko viņš ir darījis ar tevi. Un tu gribi ticēt tam cilvēkam, ka tas mainīsies. Fiziskā vardarbība sākās otrajā mūsu attiecību gadā kaut kur. Tā tie bija spēcīgi sitieni pa seju. Viena spilgtī atmiņā man ir palikusi, kad es pamanīju, ka viņš komunicē ar citu sievieti. Un es viņam jautāju, kāpēc? Kāpēc es tev guļu blakus un tu pusnakti komunicē ar citu sievieti? Es, protams, nezinu, vai viņš paceltu pret mani roku, ja tajā brīdī viņam nebūtu tā saucamais atchodņaks no alkohola un kokaīna. Mums sākās strīds, es pacēlu balsi un es dabūju sitienu pa seju un pēc tam grūdienu pret sienu ar seju. Bailes, dusmas uz sevi. Kāpēc es esmu pieļāvusi, kad ar mani tā izrīkojās? Bija ļoti liels dusmas uz sevi. Laikās, ka pēc pāris dienām viņš sāka lūgt piedošanu, un man šausmīgi sāpēja galva. Es nevarēju piecelties, un man bija vēl slikta duša. Un es nevarēju nevienam tā kā prasīt palīdzību. Man ir suns. Tajā brīdī man bija tikai viens suns. Man ar viņu bija jāsteigājās, un es to fiziski nevarēju izdarīt.
Tāpēc, un tas cilvēks arī atvainojās, ka tā ir pirmā reize, ka viņš pacēlis roku pret sievieti un ka tas vairs nekad neatkārtosies. Un mēs tā kā sagājām atpakaļ, lai man būtu vieglāk, lai es varētu gulēt un viņš varētu pastaidzināt tā kā manu suni. Viņš arī teica, ka es pati esmu vainīga, ka es viņu esmu izprovocējusi un kad man nevajadzēja viņam bļaut virsū un pacelt balsi. Un viņš ļoti labi manipulēja. Nē, tā nebija viena reize. Tās bija vairākas reizes. Un tad, pēc tā gadījuma, viņš arī aprecējās, lai man ieriebtu, jo viņš bildināja mani. Un es viņam atteicu, jo es tad biju saņēmusi spēkus kulakā, kad es vairs neatgriezīšos. Es viņam pateicu, ka nē. Un viņš mēģināja tā kā bildināt mani, es viņam pateicu, ka nē, un vēl piemaloju, kad es esmu iepazinusies ar citu vīrieti. Un viņš bildināja savu to bijušo draudzeni, un viņa aprecējās. Un man tas, protams, nenormāli sāpēja. Tas bija, man likās, ka es jūku prātā. Un tas laikam arī bija tāds, tas lūzums, ka es sapratu, ka šeit tagad iet, es cīnos, vai nu es palieku dzīva, gan mentāli, gan fiziski, vai es eju ārā no tām attiecībām, vienalga, cik man grūti būtu vai nebūtu, bet es eju ārā no šīm attiecībām un dzīvoju dzīvi bez viņa. No tiem cilvēkiem ir ļoti grūti tikt vaļā, pat tad, kad jūs esat aizgājuši projām no viņiem. Ir vilkmes, kas velk pat tad, kad mēs bijām aizgājuši jau savu ceļu. Un viņš jau dzīvo ar citu sievieti. Un mēs tāpat ar viņu tikāmies vēl kaut kādu gadu, ik pa laikam. Tas bija intīma rakstura tikšanās. Viņš tāpat teica man, ka viņš mani mīl. Un viņš meklēja komunikāciju ar mani, tāpat arī es meklēju komunikāciju ar viņu to laiku. Kamēr tā komunikācija pārtrūka, jo, kad tu nedzīvo ar to cilvēku, tev tas prāts viņš apskaidrojās. Es lasīju daudz informācijas, es sāku tikties atkal ar saviem draugiem, es sāku pavadīt vairāk laika ar cilvēkiem, kuri mani mīl un ciena. Un es redzēju to atbalstu, un tad es uz to savu iepriekšējo dzīvi, tiem 4 gadiem, skatījos no malas. Un es sapratu, cik laba man ir dzīve, un kad tur es negribu atgriezties vairs nekad. Ja jūs uzdosiet man jautājumu, vai es par šo cilvēku domāju, un man kādreiz ir kāda vēlme ar viņu pakomunicēt? Es atbildēšu godīgi, jā. Tas, bet to nevar aprakstīt. Tā vēl joprojām ir tā līdzatkarīgā cilvēka vilkme. Tas ir tāpat kā alkoholiķis skatās uz pudeli, tāpat kā narkomāns skatās uz dozu. Un tas, kas ir spēlējis azartspēles, viņam tāpat ir vilkme uzspēlēt viņas. Tieši tāpat ir arī ar toksiskām attiecībām. Psihologs, psihoterapeits fantastiski palīdz. Tu saproti, ka dzīve ir skaista, tu saproti, kāpēc tu kādreiz esi rīkojies šādi vai tādi. Es uzskatu, ka tas ir labākais finansiālais ieguldījums sevi. Es esmu palikusi atkal atvērta. Komunikabla. Konstruktīvu kritiku es ļoti pozitīvi uztveru, bet ja man sāk kaut ko pārmest, ka es esmu tāda vai šī tāda vai ne tāda, un viņi nespēja pamatot, kāpēc, tad es saprotu, ka tas nav par mani, tas ir par viņiem.
Tāpat arī šobrīd es esmu viens no zākāmākajiem cilvēkiem. Es esmu palasījusi komentārus, ko par mani raksta. Es ļoti uztraucos par tiem komentāriem, bet kad es sāku lasīt, es viņus uztvēru ar humoru. Man nebija nekāda pārdzīvojuma. Un tas viss ir mana psihoterapeita nopelns. Un mans, protams, es lepojos ar sevi. Tā ir visa dzīves skola, dzīves pieredze, kas man ir daudz ko mācījusi. Es esmu palikusi stabilāka. Mana empātija ir mazinājusies. Es vairs neesmu glābēja, kāda es biju iepriekš. Kas arī tas glābēja sindroms man arī ievirzīja šajās slimajās attiecībās, jo man šķita, ka es spēšu cilvēku izraut no narkotisko vielu atkarības un alkohola atkarības. Nesanāca. Meitenes neviena, neglābīt neviena. Dzīvē es sapņoju, kopš bērnības es sapņoju par lielu ģimeni. Es vienmēr esmu vēlējusies lielu, nu kā lielu. Es vienmēr esmu vēlējusies divus savus bērnus un adoptēt vienu. Vai man tas izdosies, diez vai? Bet redzēs. Jā, uz doto brīdi es esmu, man liekas, vislaimīgākais cilvēks pasaulē. Man apkārt ir fantastiski cilvēki, kuri stāvēs un kritīs par mani. Kuri mani mīl, kuri mani novērtē. Man ir divi fantastiski veseli suņi. Es dodos fantastiskā darbā, kur es aizvēršu visu savas ambīcijas, kur ir ļoti liels perspektīvas, kas mani vilina. Man ir liels bailes par to, kas notiks tālāk, bet es esmu ļoti laimīgs cilvēks.